Re, viss ēters ir te! Latvijas iestāžu cīņa pret naudas atmazgāšanu novērtēta starptautiskā līmenī. Šodien Rīgā Egmont grupas plenārsēdes laikā Latvijas finanšu izlūkošanas dienests ir saņēmis balvu par izcilu darbu finanšu izlūkošanas jomā. Konkursā piedalījās 19 valstu finanšu izlūkošanas dienesti un finālā Latvija par balvu cīnījās ar Itāliju. Konkursā bija jāiesniedz pieteikums izklāstot nozīmīgāko lietu vai lietas, ar kādām dienests ir strādājis. Plašāk stāsta Ilja Kozins. No naudas mazgātavas līdz pasaules līderim cīņā pret naudas atmazgāšanu. Tā varētu raksturot ceļu, ko Latvija izgāja finanšu sektoru uzraudzības kapitālā remonta laikā. Un šodien Latvijas sniegumi ir novērtējuši arī Egmont grupas plenārsēdē Rīgā. Tā ir starptautiska organizācija, kur apvieno vairāk nekā 160 pasaules valstu finanšu izlūkošanas dienestus. Balvai bija pieteikušās 19 valstis, un finālā Latvija uzvarēja Itāliju. Tas ir jautājums, kas ir pilnīgi noteikti dienas kārtībā daudziem pasaules finanšu izlūkošanas dienestiem, kā kļūt modernākiem, kā veidot šo finanšu izlūkošanu gudrāku. Nu, Latvija ir šajā ziņā noteikti pirmrindniece. Mēs rādām piemēru daudzām citām valstīm, gan lielām, gan mazākām. Viens no pasākuma galvenajiem akcentiem ir uz starptautisko sadarbību. Pēdējos gados tieši Latvija izveidoja jaunu dienestu starptautiskās sadarbības mehānismu. Tas ir svarīgi, jo naudas atmazgāšana notiek uzreiz vairāku valstu jurisdikcijās. Finanšu izlūkošanas dienestiem šeit ir svarīgi mācīties vienam no otra. Ar ko esam saskārušies, kā mēs to risinājām, kā mēs varam vislabāk pielietot viena otra pieredzi. Un kā mēs varam uzlabot sadarbību. Jo tas tiešām ir vienīgais veids, kā mēs efektīvāk varam cīnīties pret naudas atmazgāšanu un terorismu finansēšanu. Taču galvenā loma cīņā pret naudas atmazgāšanu ir tieši privātajam sektoram. Tāpēc ar laiku tie uzņēmumi, kuriem pasākumi pret naudas atmazgāšanu šķiet par bargu, sapratīs to priekšrocības, uzskata Egmont grupas vadītāja. Viņi sāks saprast, ka viņiem pašiem ir pienākumi. Ne finanšu izlūkošanas dienas, ne tiesību sargājošās iestādes nav tie, kuri apkaros naudas atmazgāšanu. Viss sāks ar privāto sektoru. Viņi ir vārdsargi. Tieši viņi ir tie, kam ir jāveic preventīvu pasākumi. Egmont grupas konference Rīgā turpināsies vēl līdz rītdienai. Dažādās paneļu diskusijās piedalās apmēram 400 finanšu izlūki no visas pasaules. Ilja Kozins, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.